apmēram tā. Ejam katrs pie galda, sākam darboties, un es tūlīt tās pateikšu. Vainags ir tāda apveforma pie galvā. Slimnīca ir nepušķoti līgo. Man liekas, ka jāatstāja īstenībā atstājumu labāk to galvu, ne? Ja viņu visi sien kopā, es neatceries, kā bija. Visam nākam klāt un mielojamies. Puņčukas noteikti ir tukši, tā kā droši. Gatava! Aplausi! Dekolatīvā pērlē! Kas ar jums pēc dažiem gadiem? Kas ar jums tad būs? Jā, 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 kā viņš atpalīdzēja taču tādām ķepām? Kā vēl? Jūstiņ! Bravo! Kāda jums sanāk? Man liekas, ka ir bravo. Man liekas, ka pagaidām vēl nav, bet varētu būt. Doma ir apakšā, ko es tam teiksim? Visam ir doma apakšā, vienmēr. Jo, viņš ir te? Jo, bez domas mēs neesam nekas. Kopš aprīļa sākuma ir sacīksts gājuši katru nedēļas nogali. Visi setiņas komandas ņem savas vietējums rokā un dodamies. Man ir viss.